Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Realitātes šovā Okartes skatuve 24 jaunieši ir gatavi pierādīt, ka ir dzimuši mūzikai. Viņi visi cer te uzsākt karjeru, pierādot sevi ne tikai dziedāšanā, bet arī spēlējot dažādus instrumentus un darbojoties mūzikas grupu sastāvos. Jāteic gan, ka dažus dalībniekus uz šovu atvilinājuši arī citi, visnotaļ privāti mērķi. Mans mērķis ir kļūt par populārāko ventspilnieku Latvijā. Mans mērķis ir parādīt Pussalto. Mans mērķis ir visiem parādīt, ka es esmu atgriezies Latvijā. Un mans mērķis ir kļūt par tik suprīgu dziedātāju kā vai Jansi. Šodien seriālā Lenība Silvestra nespēja radīt dziesmas. Nu man ir tukšums, es vairs neko nevaru radīt. Inga Univers romantiskas attiecības neveidošot. Šeit šovā man negribas Inga pa meitiņu. Izturīgākais pāris nakti vada vannā un vipā. Viņi abi divi tādi cilvēki, kam patīk atpūsties labi. Trešā Okartes skatuves koncerta izbalsošana sestdien izvērtās visai dramatiska. Kad koncerta neveiksminiecēja grupai T-Band bija jānolēmi, kurš pametīs šovu, par aiziešanu negaidīti paziņoja Lenī, puisis, kurš tiek uzskatīts par grupas līderi. Mazliet asars acīs. Ir tā, ka mēs esam divi matēnieši šovā. Es teikšu, kā ir. Nē, viss? Jā, es esmu izdomājis to. Es pasaku tā. Jā. Lenī, vai tu vari pateikt vēlreiz to, ko tu tikko teici? Es eju projām. Alcumir, kolēģi tam nepiekrīt. Kolēģi tam nepiekrīt, un vai būtu mums pareizāk tomēr izdarīt savu slēdzienu žūrijas priekšsēdātājiem Guntaram Račam? Jo tas ir tikai vien dalībnieku lēmums varbūt pamest, bet pārējie dalībnieki nav ar mieru. Neveiklo situāciju par laimi veikli atrisināja žūrijas priekšsēdētājs. Ja grupa nevar vienbalsīgi izlemt, tad lēmums ir jāpieņem žūrijai. Tas ir rakstīts šovu noteikumos. Nu tad, ja jūs nevarat atrast kopīgu valodu, tad lai lem jūsu likteni žūrī. Mans lēmums ir, ka šovu jāpamēc Silvestram. Es īsti nesaprotu, ko viņi tagad tieši gribēs no maniem panākt, kad nu, man nav vairāk sajūtas, man nav vairāk feeling. Man visu pašu galveno sajūtu šo nedēļu, pagājušu nedēļu nosīt žūrī. Visu. Pilnīgi galīgi. Nu, man vairs nav nekāda prieka neko darīt, neko. Pēc izteikuma, kāpēc krati matas. Nu, es nezinu. Es uzskatu, nu, man tas aizvainoja. Jā, nu par to kratīšanos tiem matiem arī. Tas līdz galam neuzrunā. Tu pats zini arī, ka slešs parasti viņš vienkārši apstājās. Nu, viņš kā noliec galvus atkal visu laiku paliek. Kāpēc tik stulba lieta man ir jājautā? Nu? Kāpēc krati matas? Nu, es savādāk nemāku. Ja kādam nepatīk, es eju projām. Es neko radīt nevaru. Un es... No manis domāju, ka šādā patiesi situācijā neko labu nevarētu sagaidīt muzikālu. Pārējie T-Band dalībnieki kategoriski nepiekrita Lenī iziešanai un vēl aizvien ir pārliecināti, ka puisim bija jāpaliek grupā. Labāk mēģināt noturēt savu vietu un kāpt augstāk. Ja cilvēks jūtās, ka viņam kaut kas ir jādara, tad nu, es parasti rīkojos tā, kā nu, es jūtu. Bet šeit ir savi noteikumi un bieži vien nevar izdarīt to, ko tu vēlies. Košā uzskata, ka atlikušajiem grupas dalībniekiem nu būtu laiks saņemties, jo Karaļa slinkā izturēšanās pagājušo nedēļu viņas prāt arī esot grupu T-Band iegāzusi. Man liekas, ka vajadzēja nu, kaut kā nedaudz vairāk tā saņemties. Un man, piemēram, tad, kad man ir
slikti, tad es cenšos. Es tikai pēdējā brīdī pasaku, ka man ir, protams, kāds cilvēks dara, kā viņš pats jūt un kāds viņš pats ir, bet man liekas, varbūt nevajadzēja tik ļoti to, nu tā, afišē to visu tik ļoti izrādīt tā. Kaut gan, cik es sapratu, viņam tiešām bija nopietnas problēmas, bet beigās viņš varēja savākties. Un, man liekas, arī skatītājiem tas arī ļoti nostrādāti, bet es domāju, arī lielā mērā mēs arī palikām pēdējie. To, ka viņa izbalsošana ir pagājušās nedēļas slimošanas, slinkošanas un citu notikumu sekas, atvadu intervijā atzīst arī Karelis pats. Iespējams tas, ka mēs bišķi par stipru paņēmām to mūziku un varbūt skatītājiem nepatīk tas, ka es biju saslims un tā, bet es biju diezgan, nu, es uzskatu, ka es diezgan biju smagi saslims, ja man nāca ģīboļi, man naktī bija problēmas, bišķiņa sirdi klapoja, tad man slikti naktīs palika un tā. Man nu, pirmo reizi bija tā, un varbūt tās cilvēkiem tas nepatika to, kad redzēja, ka es tur vaļājos pa gultu un nekāds es. Es nezinu, ko tā. Bija jau tā doma, ka vispārībā, kas neuzstāšu ar šī koncertā, bet, nu, uzstājos un centos. Nesanāca. Lai nu kā arī bijis, nakts pēc trešā koncerta OKartes skatuves dzīvoklī sākās ar emocionālām atvadām no grupas T-Band dalībnieka Silvestra. Viss nekādas atskatīšanas ar večām. Un turpinājās ar Lenī emociju un pašpārmetumu uzplūdiem. Nē, Baidis ir jā, krūtumāk spēlē viņš. Nu, viņš ir jā, krūt spēlē. Par mani, nu, nesveicināšu. Nā, bet viss jau, es jau saku, viss jau nav tikai par to, kā tu spēlē. Tev viss ir kaut kādas kopējās lietas, kas izveido. Es skatos plēt kājas. Bet ir jēga! Bet tas nav par to. Neviens pat neklausās, kā to giču spēlē nopietni. Mūzika, fons ir viss uz tevi skatās. Mūzika jau nav. Visu mūzika, viss kopums nav tikai par spēlēšanu un tehnisku izdarīšanu labi. Tas ir par nu, visu kopumu. Kas esi tu? Ko tu dari? Nu, kā? Tu esi grupas pamats. Es tikai varu pateikt, ka tev nebija jāiziet, bet pa pārējiem es nevaru pateikt. Nu, es nezinu, vispār, kā es varu. Nu, Vaidis nedrīkst aiziet. Es zināju, ka žūrī viņi izbalsa. Nu, protams, es skaidrs, bet to nedrīkst tai darīt. To, ne, to reāli nedrīkst. Nu, bet neviens tev neļaus iziet, nu, vecī. Tev, es nezinu, imunitāti piešķirs. Lai ko arī domā kolēģi, Lenī joprojām paliek pie sava. Man ar viņu radās kopīga valoda gan muzikāli, gan cilvēciski. Tī ir cilvēciskajā saziņā. Nu, tagad, kad viņa nav, nu, man ir tukšums. Es vairs neko nevaru radīt tagad. Nu, man nav ideja. Inga un Ivars romantiskas attiecības neveidošot. Grupai kā viens, kas divu nedēļu laikā uz izbalsošanas trīpas šķīrusies no diviem dalībniekiem, un nu pārtapusi duetā, trešais koncerts bija veiksmīgs. Mēs sāksim ar pirmo vietu un grupu, kura šajā vakarā ir absolūtā drošībā, un tā ir... Kā viens! Mēs līksmojam līdz ar jums, mīļie! Viņi ne tikai uzvarēja muzikālajās sacensībās, bet arī saņēma Radio SVH rotācijas laiku oriģināldziesmai. Ufals, saki, okay, saki ilūdzu, jā, paši galvenā, gaidam. Kā viens! Kā viens! Kā viens! Tā ir lēmuši Radio SVH! Koncerta žūrija slavēja gan abu jauniešu muzikālo savienību. Tā dziesma man patiešām no sirds aizķēra. Aizkustināja! Autori aizkustināja! Man aizkustina patiesību sakot, kā Ivars ir uztraucies. Jūs redzat to? Kas neticams. Gan romantisko sadarību. Jums vajadzētu atdalīt ar kaut kajā palagu tādu mazu telpu viņiem diviem, jo kaut kas te sāk veidoties, izskatās. Ja viņš šovu beigās, nezinu, neaprecēsies, man liekas, Jelgavniekies piketēt ārā. Rūts! Vienu maz bučiņu, varbūt tagad uzreiz. Kur ir jūs aplausi, skatītāji, pani? Nu vēl višķiņu!
Nu, labi, šī situācija mainīsies. Nē, īstenībā ļoti pareizi, jo jums ir jāpaliek līdz šovu beigām abiem diviem, un jums vajag pataupīt kaut ko. Nu, izskatāmies mēs labi kopā. Nu, ko lai es saku? Nu, man jau tad otrkārt tajā pieredze, jo nu, pirms tam par Nauru, tur tam kāzām, un tagad man pat žūrī teica, jā, jums noteikti jāprasa šovu beigās. Es domāju, ārprāt, nu cik var. Tagad es tiešām saprotu, ka mēs strādāt ar baudu, ka tu dari savu darbu, un tu patīk reāli. Ja tu nav nekāda strīda, perfekti vienkārši. Es nezinu, tiešām tik ļoti viegli strādāt. Es nezinu, es vakar arī līdz četriem. Un jautri, mēs tur vētām jokas to starpā, tur nezinu, mums idejas ģenerējas visu laiku. Un, nezinu, ļoti forši, tiešām super. Starp viņiem ir kaut kas tik ļoti harmonisks. It kā Ivars ir tāds traks, viņa tāda maiga, mierīgā būtne. Bet viņiem tik labi saskan, un viņi arī iepriekš bija sadarbojušies, un īstenībā to var just, kad nav nekas tāds savādāks pa vidu, ka viņi ir viņi patiesi, un tiešām nu, grupas nosaukums ļoti piemērots tagad viņiem, jo viņi tiešām tāt ir kā viens. Vai nu uzvaras garša vai kas cits, taču kaut kas Ivaram licis kļūt arī nosvērtākam. Un ir tā, ka es komandā esmu palicis vienīgais, nu, mēs ar Ingu esam būtībā, bet nu, vienīgais, kurš stājas mūziku, Un Inga ir tā, kas izpilda, tāpēc man nav neviena papildu spēku. Tad ir jāiespringst bišķīt un varbūt mazliet mazāk uzmanības jāpievērš muļķībām un mazliet vairāk jāstrādā. Un, protams, es gribās jau visādas treverģielības sastrādā. Piemēram, man ir plāns tāds, ka es varētu, es domāju, rītā vai parīt. Nu, tikai žāli bija naudas, bet rītā vai parīt, ka tikšu kaut kādu uz veikliņu lejā, tad es nopiršu lielo adulterīgo kolas pudeli un visās piena pakās apildīšu kolu iekšā. Cik smaržu no rīta, lai tik kafīzi kaut kas vēlns tā kārā. Un šitās izdarīšu. Nu, tādas muļķības jau var. Attiecību līkločos Ivars vairs iesaistīties nevēloties un negaidīti atzīst. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Un Ivars romantiskas attiecības neveidošot. Attiecību līkločos Ivars vairs iesaistīties nevēloties un negaidīti atzīst. Šeit šovā man negribas Inga pa meiteni. Tas, ka, nu, man negribas, tāpēc, ka kameras es apkārt, visu filmē, visu ierastu, tas nekāda privātuma nav. Nu, tam tomēr, tas tā tomēr tāda intīma lieta, un tas nav jāma, tā ir tāda veļa, ko nav jāmazgā publiski. Interesanti, ka Ivars pat atteicies no uzvarētāju pārim pienākošās VIP istabiņas. Mēs taču esam biznesa partneri. Ivars atteicās, viņš īsti negrib. Es nezinu, tāpēc, ka viņš pieredzis savā otru gultā. Es arī esmu pieredzis, bet vakar es tā domāju, kāpēc es izbaudīšu VIP. Es atteicos VIP istabiņā gulēt, tāpēc, ka es negribu pie ērtībām pierasti. Jo reāli, nē, rinkopā, tas nav labi īstenībā tā mums kopā istabiņā gulēt, vai ne? Tomēr Jelgavnieks neslēpj, ka Ingas uzmanība viņam joprojām ir patīkama. Es pensim kaut kur Skype'ā sarakstos ar kaut kā citām meitenēm, vai ne? Nu, Inga ļoti gresirdīga un tā tālāk, vai ne? Nu, viņa it kā neizrāda to, bet tu redzēji, ka viņai nepatīk. Viņa tāda, piemēram, kas raksta, ka tu rozinu kaut ko. Viņa tāda, Ivar, neim mēģināt, neim mēģināt. Nu, mums nav laika un sāk kārdīties, vai ne? Pilnīgi. Tas ir forši, bet nu, man patīk tas, ka mēs izjām uz skatuves un mēs to izliekam. Jo cilvēki tiešām jūt, kas tur mums kaut kas ir, un tas nu, man personīgi šausmīgi patīk. Izturīgākais pāris nakti vada vannā un vipā.
Trešais Okartes skatuves koncerts tika atzīmēts ar vērienīgu ballīti. Bija gan dziesmas, gan sarunas, gan kolektīva vannā iešana. Tur bija vanna, pēc tam tur bija putu vietā feirība, pēc tam tur bija blakus stāvēja ziedi, un pēc tam jau arī visi ziedi bija vannā, viss tur bija vannā, kas vien varēja būt. Un izturīgākais pāris šajā ballītē bija jātnieku Sabīne un četru vēju pujāts, kuri vannošanos turpināja arī tad, kad citus jau sāka mākt nogurums. Viņi aicināja ciemos vairākus cilvēkus, neviens īsti nelīdz. Es domāju, kāpēc gan ne? Nu, līdz arī VIP-am jau viņi tāpat divi tā tika, cik es dzirdēju. Tā kā, nu, īsti jau traucētājs, laikam, nebija. Jā, vāja novērojumi bija precīzi. Ap pulksteni pusseptiņiem no rīta, kad visi jau gulēja, Sabīne un Pujāts ar Hara atļauju apmetās tonakt tukšajā VIP-stabiņā. Pilīdz! Tad Rīgas kā viens atteicās, tur dzīvot. Ā, nu viss dzēlas. Tu tur neviens neguļ, jā? Ej, tu nos, mēs ejam apspriesties vispārīgi visu lietu. Bet tu pēc tam nepārspēlēji kaut kādos sežetos kaut ko? Vienkārši vakar pārējie bija noguruši. Vienkārši. Mēs kaut kā vairāk pieslēdzāmies tam, un mums abiem vairāk arī aizgāja tā fīšu. Mēs vairāk parunājāmies, iznājāmies kā draugi, un tā čomiski pabalējāmies. Re, kā vajag izmantot uzdevētāju gultas! Mēs pēc koncerta vienkārši gribējām atpūsties un iztrakojāmies. Viņi abi divi tādi cilvēki, kam patīk atpūsties labi, un tad viņi viens otru papildina. Ļoti abi divi tādi smieklīgi, tā kā, es nezinu, nu, ir droši vien simpātijas. Bet es nedomāju, ka tur kaut kas beigtīši ir. Mums ar Pujāti nekas neveidojās, bija vienkārši forša relaksācija pēc koncerta vannā, kur es viņu mēģināju pasalvētas pataisīt, likot viņam putas uz galvas, un beigās mums sanāca aiziet uz VIP telpu, kur mēs nopelnījām pa labiem darbiem labas mantas. Un mēs sēdējām vienkārši un runājāmies pa visu, pa mūziku, par to, kā uz skatuves, vai ir forši, kad raud vai neraud. Nu, pa tādām lietām, bet mēs ar Haru runājāmies. Un tā līdz beigās es nekam pamodos. Un vienkārši bija te izstāvē, nekas tur neveidojās un nekas tur nu nav. Jautrības kulmināciju pārītim, kā jau īstā ballītē, atnesa mazs sazvērestības akts. Kamēr kolēģi nebija mūdušies, jaunieši nolēma noslēpt Ricardo akordeonu, kurš pēdējās nedēļas laikā noslēpšanu starp citu piedzīvojis nereizi vien. Es to instrumentu vienkārši ciest nevaru. Kad nedarbs padarīts, ar mierīgu sirdi var doties pie miera. Kā nekā, pulkstenis ir jau 8 no rīta. Tagad dažlabs smej. Kā labi zinot, kā raksturot Sabīnes un Pujāta kopā pavadīto nakti. Nākamajā rītā izskanēja viedoklis, ka tas jau tāds tā kā one night stand vai ne? Nākamajā sērijā romantisko pārīti Kiki un Didzi par rupju pārkāpumu grib izslēgt no šova. Es to gribu dzirdēt no tevis, ko jūs darījāt? Mēs papučojāmies bišķi. Jūs bijāt tumšajā gaitanī, kurā uzturēties nedrīkst, tikai iet cauri. Bija tāda lieta. Kāpēc darījāt tā? Nu, vajadzēja, bija vajadzība pēc tā. Ar to gaiteni, nu, piemiršam. Vienkārši tas vairs neatkārtosies, un tas ir prātiņš aizbrauc. Un šodien viņš beidzot ir atpakaļ, un tagad atkal nāk šī tādas ziņas, un es esmu lejā. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.